Lielākā atbildības daļa galvaspilsētā Rīgā gan nozarministrijām, gan arī Latvijas Saeimai gulsies tieši sagatavošanās darbā. Un katram jautājumam, katram no vairāk nekā 200 likumdošanas aktiem mums ir precīzi jāsaprot, ko mēs gribēsim izdarīt savas prezidentūras laikā, kādas mērķis sasniegt un ko varbūt mēs negribēsim izdarīt. Savukārt jau prezidentūras laikā, atkarībā no katra jautājuma virzības, ja mēs tosimies tais stadijai likumdošanas procesā, ka padomu var panākt vienošanos, tad lielāka atbildība gulsies uz pārstāvniecību Briselē. Mēs būsim veiksmīgi tikai un vienīgi tad, ja visi šie līmeņi sākot no eksperta, vēstnieka, politiķiem strādās ļoti ciešā sazobē un vajadzīgajā situācijā pieslēgsies tieši tas posms, kuram tajā brīdī ir izšķirošā loma, lai pavirzītu lēmumu uz vienu vai otru pusi. Šobrīd lielākā uzmanība tiek veltīta personāla sagatavošanai, jo mēs būsim sekmīgi un efektīvi prezidentūri tikai un vienīgi tad, ja mēs pilnīgi precīzi sapratīsim, pēc kādām procedūrām ir jāstrādā un jāsaka, kā ir, tā ir mūsu vājā vieta bijusi līdz šim. Mūsu cilvēki īsti labi nepārzin procedūras, līdz ar to mums varbūt mēs argumentējam savu pozīciju, mēs viņu pierādam un motivējam politiski, bet mēs neizmantojam to iespēju, ko dod procedūru zināšanas un procedūru izmantošanas savu mērķu sasniegšanai. Esot prezidentūras krēslā, mums vairs nebūs šī luksus, ka mēs varam atļauties nezināt procedūras. Katreiz, kad mēs kļūdīsimies savās procedūras zināšanās, tās valsts, kuru interesē, būs kavēt kādu no procesiem, protams, to izmantos savā labā. Tāpēc šis šobrīd ir pats svarīgākais darbs un pat labā notiek ļoti intensīvs ekspertu sagatavošanas process, lai tiešām iedot viņiem instruments, ka vadot darbu grupu šie cilvēki jūtas komfortabli. Tas ir arī jautājums par to, kā mēs pratīsim pastāstīt par savu prezidentūru un kā mēs pratīsim pastāstīt par to, ko esam izdarījuši. Un tīri no praktiskām viedokļa skatoties, es domāju, ka šis komunikācijas jautājums būs vislielākais izaicinājums. Katrā ziņā es nesen runāju ar saviem čehu kolēģiem, kur prezidentūra bija 2009. Gadā, laikam, ja nekļūdos, viņi joprojām kā vislielāko iegūmu no savas prezidentūras min tieši šo, cik augus ir viņa profesionalitāte, cik precīzi viņš šobrīd saprot tās lēmumu pieņemšanas nianses un vāk viņas izmantot savā labā. Otrs, protams, ir iespēja celt savu atpazīstamību starptautiski, ne tikai Eiropas institūcijās, bet arī dažādās starptautiskās organizācijās, jo prezidentūras vārdā tieši Latvija ir tā, kas visu dalību valstu vietā runā ļoti daudzos starptautiskos pasākumos. Vienlaiks tā ir liela atbildība, no otras puses tā ir iespēja parādīt sevi. Un treškārt, ļoti objektīvi Eiropas Savienības dienas kārtības jautājumi būs mediju dienas kārtībā, mediju uzmanības centrā, līdz ar to arī iedzīvotājiem Latvijā būs iespēja daudz vairāk sekot šiem notikumiem. Atbildības sloks, protams, būs ārkārtīgi liels. Ja mēs paskatāmies tikai vienu dimensiju, kas ir likumdošanas process, tad panākt vienošanos padomē starp 27 valstīm, tas ir pirmais solis, ja? Pēc tam šo 27 valstu pozīciju ir jāpārstāv iepratīm Eiropas parlamentam, kur cilvēki ir savukārt vērtējuši šo pašu likumdošanas aktu no parlamenta puses, un tajā brīdī jau tu runā vairs ne nacionālā kapacitātē, bet tu runā 28 valstu vārdā, un tev ir jāatcerās katras valsts jūtīgie punkti, lai saprast, cik tālu tu var atļauties iet uz kompromisu sarunās ar parlamentu.